Maija, lūdzu, es redzu, ka tev ir atmutēts mikrofons, vārds tiek dots tev. Lai veicas. Paldies, Valter, paldies par pieteikumu. Gribu teikt arī paldies Kaņierim par uzaicinājumu šodien būt kā runātājiem un paust savu viedokli. Arī man ir sagatavota prezentācija, tāpēc es mēģināšu to līdz nošērot savu ekrānu. Kaut kā man nedod šo, dod gan tagad funkciju. Tātad, kā jau Valters minēja, šodien es pārstāvu jaunu starptautisko programmu aģentūru, un mūsu rīcībā ir dažādi rīki un programmas, ko mēs varam izmantot darbā ar jaunatni un arī darbā ar pašvaldībām un nevalstisko sektoru, kas ir tā kā mūsu mērķis būt par vadošo sadarbību šīm te iestādēm, lai attīstītu darbu ar jaunatni Latvijā. Kā jau Valters minēja, šodien manas prezentācijas tēma ir būtiskākie spēlētāji jaunatnes politikas veidošanā un ieviešanā Latvijā tuvākajā 10 gadē. Un es esmu izdalījusi 4, kas, man liekas, ir būtiski gan šobrīd, gan arī nākotnē. Pirmais būtu Eiropas Savienība, jo tomēr mēs esam Eiropas Savienības valsts un jebkurā likumdošana, kas ir valstī, ir pakļauta arī Eiropas Savienības regulām, noteikumiem, direktīvām un tā tālāk. Kā otrs būtiskais spēlētājs Latvijas valsts, mūsu likumdošana, mūsu pamatnostādnes rīcības plāni. Kā trešais būtiskais spēlētājs, manuprāt, ir pašvaldības. Un ceturtais būtu jaunieši un citi jaunatnes jomā iesaistītie, kas strādā tieši ikdienā darbā ar jauniešiem. Ja mēs runājam tieši par Eiropas Savienības līmeni, tad 2018. gadā Eiropas Savienībā tika pieņemta jaunatnes stratēģija 19-27. Gadam, un kopumā Eiropā gan dažādās konferencēs, gan dokumentos tiek runāts par trīs tādiem spēcīgiem vārdiem, kas arī iezīmē to būtību. Engage, connect and empower kopumā runājot gan par iesaisti aktīvu, gan jauniešu iesaisti, gan jaunas darbinieku iesaisti dažādos procesos no vietējā līmeņa līdz pat Eiropas līmenim. Connect, tā kā savienot dažādas atkal iespējas gan jauniešiem, gan jaunas darbiniekiem, nodrošināt mobilitātes iespējas, brīvprātīgā darba iespējas, lai varētu sasniegt mērķus, un empower stiprināt iespējas veicināt arī ar dažādu atbalstu, gan neformālās izglītības atzīšanu, gan ar citiem rīkiem. Un ja mēs skatāmies uz mērķiem, kas stratēģijā ir izvirzīti, tad tas arī būtībā parādās, ka dot iespēju jauniešiem būt par savas dzīves veidotājiem, atbalstīt viņus, lai viņi ir patstāvīgi, lai viņi ir spējīgi pielāgoties mainīgai pasaulē. Un kā mēs zinām, pasaule mēdz mainīties sekundēs, kad mēs to arī nemaz negaidam. Noteikti mērķis ir arī rosināt jauniešus, kļūt par aktīviem pilsoniem, izrādīt šo solidaritāti un veikt pozitīvas pārmaiņas gan vietējā sabiedrībā, gan plašākā mērogā, uzlabot arī politiskos lēmumus, un lai tā ietekme būtu uz jauniešiem dažādās nozarēs, un īpaši uzsvars ir tieši uz nodarbinātību, izglītību, veselības aizsardzību un sociālo iekļaušanu. Kā arī veicināt jauniešu nabadzības un arī diskriminācijas izskaušanu. Tie ir tie galvenie mērķi. Kā viena no stratēģijas sastāvdaļām ir arī jaunatnes mērķi, kas tika izstrādāti un apstiprināti strukturētā dialoga laikā, kurā tika iesaistīti jaunieši. Es domāju, ka jūs visi esat pazīstami ar jaunatnes mērķiem, bet jebkurā gadījumā jūs varat atrast arī mājaslapā jaunas lietas LV apkopojumu gan ar mērķiem, gan ar rīcību, kas tiek sagaidīta. Un es domāju, ka mums ir piedāvājums 11 šie te jaunatnes mērķi, kādā virzienā strādāt, bet
nu, kvalitatīvi strādāt ar visiem, visdrīzākais vienlaicīgi mēs nevarēsim. Tāpēc arī mēs jaunu starptautisko programmu aģentūru jau šobrīd domājam par tiem virzieniem, kas mums liekas būtiskāki un veidojam jau strateģiskās partnerības ar citām nacionālajām aģentūrām, citās valstīs. Un kā prioritārās šobrīd priekš sevis mēs esam izvirzījuši iekļaujošās sabiedrības veidošanu un runājot par iekļaujošu sabiedrību, nu, tā kā jādomā tādā plašākā mērogā, ne tikai par jauniešiem ar invaliditāti, ja, bet mēs te runājam arī, ka mēs svarīgi runāt arī par dzimumu līdztiesību, par bērnam jauniešiem un visām, nezinu, kultūru dažādību un visiem jauniešiem dot iespēju iekļauties sabiedriskajos procesos, izrādīt savu aktīvo pilsonisko līdzdalību un izmantot citas iespējas. Noteikti būtisks virziens ir garīgā veselība un labklājība, jo gan labbūtības pētījums, gan statistikas pārvaldes dati parāda, ka tā ir šī brīža problēma un depresijas un iespējamās pašnāvības ir jautājumi, par ko jārunā, kas jauniešiem ir aktuāli un jaunieši tāpat arī cieši no vardarbības un par šo te ir jārunā un jādomā un jāmeklē veidi un risinājumi turpmāk, kā veicināt jauniešu garīgo veselību un labklājību. Mūsuprāt, nekur mēs nevaram aiziet prom arī no kvalitatīvas mācīšanās un jāturpina strādāt pie neformālās izglītības, pie neformālās izglītības atzīšanas, neformālās izglītības iekļaušanas formālajā izglītībā, lai jaunieši saņem pēc iespējas labāku veidu iespēju, kā mācīties. Kā Valters teica, svarīga kvalitāte. Un arī pārējiem mērķi ir būtiski, un par ko mēs arī domājam, bet šie ir tie primārie, ko mēs šobrīd savu izverzam kā prioritāti. Un vēl viena no prioritātēm ir noteikti atbalstīt arī lauku jaunatni, dot jauniešiem, kas arī varbūt mazajos pagastos un reģionos, kur nav iespēja iesaistīties jauniešu centros, ja, tad doties pie viņiem vairāk domāt un attīstīt mobīlo darbu ar jaunatni vai meklēt arī digitālās iespējas, kā sasniegt visus jauniešus, jo kā arī iepriekšēji runātāji minēja, ja, jaunieši šobrīd ir internetā, un mums ir jāatrod labākais veids, kā viņus sasniegt un dot iespēju visiem. Eiropas Savienība arī piedāvā rīkus, arī nākamajam plānošanas periodam, ir, lai gan regulas vēl nav stājušās spēkā, bet ir skaidrs, ka ir plānots sniegt atbalstu caur divām programmām, tieši jaunatnes jomā. Pirmā ir Eiropas solidaritātes korpus, kas piedāvās jauniešiem gan brīvprātīgā darba iespējas, gan darba un stažēšanās iespējas, gan arī izrādīt savu solidaritāti caur vietējā līmeņa solidaritātes projektiem. Mums gan vēl kopā jāstrādā visiem pie tā, lai stažēšanās būtu iespējama Latvijā, jo mums vēl šobrīd nav likumdošana šiem tu projektu veidiem, bet tas ir veids, kādā veidā jauniešus gan var iekļaut, gan iesaistīt, gan runāt par līdztiesības jautājumiem, gan par aktīvu līdzdalību, nediskrimināciju. Un otra programma ir Erasmus Plus. Mēs šobrīd viņu pazīstam kā Erasmus Plus, iespējams, ka nākotnē tā būs programma Erasmus, kas tāpat kā šobrīd piedāvās dažādas iespējas jauniešiem, kā jauniešu apmaiņas, jauniešu līdzdalības projekti un aktivitāte Discovery U, iepazīt dažādas kultūras dažādās valstīs, un tāpat arī stiprināt jaunus darbiniekus gan caur strateģiskās partnerības projektiem, gan caur jaunus darbinieku mobilitātes projektiem, un kopumā runāt gan par to, ka jaunatnes joma ir ļoti, teiksim, arī tā teikt, horizontāli vai starpinstitucionāli, jāsadarbojas dažādām nozerēm, jo jaunietis nav tikai jauniešu centrā, jaunietis arī skolā, jaunietis varbūt ir sociālā darbinieka redzeslokā, jaunietis iespējams ir arī policijas redzeslokā. Tā kā mums ir jāveido šīs te sinerģijas starp dažādām nozerēm, lai kopumā iegūtu jaunietis. Un tāpat būtībā sistēmai jābūt vienodai tā kā no Eiropas līmeņa līdz vietējiem pašvaldības līmenim, lai nav pretrunas ne rīcībā, ne dokumentos un darbībās.
tas tā ātri pārskrienot Eiropas līmenim. Ja mēs nonākam līdz nacionālajiem plānošanas dokumentiem, tad šobrīd nākamajam periodam ir apstiprināts bērnu jaunas ģimenes attīstības pamatnostādnes 21-27 gadam, kuru mērķis ir dot ģimenēm ar bērniem, veidot ģimenēm ar bērniem draudzīgu sabiedrību, veicināt jauniešu bērnu labklājību, veselīgu attīstību un vienlīdzīgas iespējas, lai valsts politika būtu izsvērta, pēcticīga un visaptveroša tieši bērnu un labklājības jaunas veselības un tiesību aizsardzības jomā. Kā prioritātes ir izvirzītas stipras ģimenes veseli aktīvi cilvēki, zināšanas un prasmes personības valsts izaugsmai un vienota un droši atvērta sabiedrība. Būtībā šīs ir pamatnostādnes, kurās tad jaunatnes sadaļa turpmāk mēs varēsim atrast. Un no plānotiem rīcības virzieniem es gribētu izcelt jauniešu pastāvīgās dzīves sākumu, kas šobrīd tā kā uz mums vairāk attiektos. Rīcības plāns nākamajam periodam vēl šobrīd nav pieejams, teikt, izstrādes stadijā, un arī ministrijā šobrīd tiek sagaidīts tieši no jums, jūs esat šie cilvēki, kas strādā ar jauniešiem, iespējams politikas attīstības prioritātes, priekšlikumus, un līdz 31. maijiem tos jūs vēl varat iesūtīt Laurai Antēnai ministrijā, lai mēs kopā veidotu jaunatnes politiku. Ja man jautātu, kādiem jābūt normatīviem regulējumiem nākotnē, lai būtu viegli strādāt tieši ar jauniešiem, un tas būtu atbilstoši jaunatnes darbam, tad es gribētu teikt, ka manuprāt ir svarīgi, lai tie dokumenti veicinātu gan ilgtspēju, gan sistemātisku jomu attīstību. Tiem noteikti jābūt balstītiem arī uz Eiropas Savienības darba ar jaunatni praksēm un atziņām. Būtiski, lai visas iesaistītās puses, gan valsts institūcijas, gan pašvaldības, gan citas darbā ar jaunatni iesaistītās personas un jaunieši vienādi varētu izprast gan šo te jēdzienu, gan struktūru, gan būtību, un dokumentiem vajadzētu būt viegli uztveramiem, saprotamiem ikvienai no iesaistītām pusēm. Tiem nevajadzētu būt sadrumstalotiem, kad nezinu, kurā likumā meklēt uz mani attiecināmās lietas, tā, lai visām iesaistītām pusēm būtu viegli strādāt un sasniegt plānotos mērķus. Kā trešo līmeni es izdalīju pašvaldības un gribu minēt, ka, manuprāt, sistemātisks un ilgtspējīgs darbs ar jaunatni pašvaldībā ir kā obligāts priekšnosacījums un, attiecīgi, nākotnē būtu nostiprināms arī pašvaldību likumā, kā nevis iespēja, bet obligāta prasība. Ja mēs runājam par paveiktu un uz nākotni vērsto, tad gribu minēt, ka jaunatnes politikas valsts programmas ietvaros jau kopš 2017. Gada mēs esam sākuši atbalstīt pašvaldības, lai tās veidotu vienotu sistēmu darbam ar jaunatni, izstrādātu plānošanas dokumentus un kopumā no 17. Līdz 19. Gadam ir atbalstīti 80 projekti pašvaldībām, kas pie tā ir strādājuši. Ir arī piedāvāts individuālais atbalsts programmas Erasmus Plus ietvaros piesaistīti mentori, kas kopumā atbalstīja, palīdzēja izprast sistēmu un izveidot pašvaldībā sistēmu darbam ar jaunatni. Un tādā nākotnes perspektīvā mēs jau šogad skatījāmies uz reformu, teritoriālu administratīvo reformu un piedāvājam iespēju iesniegt projektus konkursā par starpnovodu un starpnacionālo sadarbību. Tā kā, ja ir arī kāds pašvaldības pārstāvis, kuram tas vēl interesē, līdz 26. maijam noteikti var paspēt iesniegt projektu pieteikumu. Informācija ir mūsu mājaslapā, bet domājot par nākamo desmitgadi, es domāju, ka šie te virzieni saglabājas un arī pēc teritoriāla administratīvās reformas pašvaldībām būs jāturpina sniegt atbalsts gan caur valsts programmu, gan caur citiem rīkiem, to pašu Erasmus Plus, piemēram, lai sistēma tiek izveidota stabila, ilgtspējīga un tieši tāda, kāda ir nepieciešama jauniešiem konkrētajā jaunajā izveidotajā novadā.
Manuprāt, ir svarīgi arī, lai pašvaldībās ir motivēti pieredzējuši jaunas lietas speciālisti un jaunas darbinieki. Es domāju, ka nevienam nav noslēpums, ka jaunas darbinieki diezgan ātri izdeg un pašvaldībā aizvada 2-3 gadus un tad atkal mainās. Lai šo te novērstu, tad kā viens no atbalsta punktiem, manuprāt, ir svarīgs supervīzijas, ko mēs sākām darīt jau šogad un saņēmām diezgan pozitīvas atsauksmes un vēlme arī turpmāk saņemt šīs te supervīzijas. Tad, mūsuprāt, ir svarīgs vienots jauns lietas speciālistu, jauns darbinieku mācību modulis, kas būtu tāds ilgtermiņa modulis, ne tikai 10 varbūt nodarbības, bet kur jauns lietas speciālisti, jauns darbinieki varētu regulāri visu laiku atjaunot savas zināšanas prasmes un pielāgoties mainīgai pasaulē darbam ar jauniešiem. Arī citās valstīs ir certifikācijas sistēmas jaunas lietas speciālistiem, jaunas darbiniekiem. Iespējams, arī Latvijā varētu ieviest šādu certifikācijas un resertifikācijas sistēmu, lai varētu būt pārliecību, ka tiešām jaunas lietas speciālistiem, jaunas darbinieki ir arī guvuši jaunāko informāciju, pieredzējuši jaunākās izmaiņas un var strādāt tieši ar jauniešiem, pielāgojoties esošai situācijai. Un, kā viens no atbalsta punktiem noteikti būtu, ja jaunas lietas speciālistiem tiktu izveidots vienots tīkls, kur viņi varētu dalīties dažādās metodēs, arī sniegt atbalstu un ar pieredzi apmainīties. Tādā veidā arī atbalstīt viens otru, ne tikai no ārs, bet dalīties savās arī problēmās un kopīgi rast risinājumus. Un tādā veidā tad arī pašvaldību līmenī varētu nodrošināt individuālu pieeju jauniešiem, pamatojoties uz viņu vajadzībām. Jo nu, mēs visi labi apzināmies, ka jauniešu centrs ir viena vieta, kur jaunieci var doties, ja? Un parasti tur dodas aktīvie jaunieši, bet ir svarīgi arī iesaistīt nevalstisko sektoru, kas varbūt strādā ar specifiskākām mērķu grupām. Kā jau arī minēju, ja mēs gribam sasniegt lauku jauniešus, mums jādomā arī par mobilo darbu reģionos, un lai sasniegt tos jauniešus, kas nekur nedodas, nav ne autobusu pieturā, ne arī jauniešu centrā, tad, bet sēž pie sava telefona ekrāna, tad mums ir jādomā par digitālo darbu. Un kā ceturto es minēju jauniešus, bet šajā mirklī nu, jaunieši ir, viņi var izteikt savas vajadzības, viņi var nākt ar saviem priekšlikumiem, bet ir vajadzīgi cilvēki, kas ar viņiem strādā. Un kā jau iepriekš minēju, jauns joma ļoti izteikta starpsektoriāla, tādēļ mums ir jāveido kopīgā sadarbība gan jaunatnes organizācijām, gan jauniešu domēm, jauniešu centriem, nevalstiskiem sektoram, izglītības iestādēm, sociālajiem dienestiem, jo tikai kopā mēs varam nodrošināt jauniešiem to visu labāko, atrast labākās pieejas, izvirzīt kopā prioritātes, iespējams atvērt likumu, mainīt definējumus, precizēt, ko nozīmē darbs ar jaunatni, ko nozīmē neformālā izglītība darbā ar jaunatni, atzīt šo te neformālo izglītību, lai beidzot mēs varam arī ne tikai izsniegt formālus certifikācijas pēc skolas pabeigšanas, bet arī izstrādāt sistēmu, kā mēs atzīstam neformālo izglītību. Un risināt vēl ļoti daudz noteikti jautājumus, kas skar jaunatnes jomu, bet es to redzu tādā kopsadarbībā, starpsektoriālā sadarbībā, un lai kopā mums viss izdotos. Ļoti centos iekļauties savās 20 minūtēs. Ceru, man tas ir izdevies. Ļoti labi, tu esi ļoti, nu, tā kā pulkstenis iekļausies laikā, un paldies tev par šo prezentāciju un sniegto informāciju. Čata funkcija šeit Zoomā atdzīvojās, kad tu sāki runāt, un tur bija gan vairāki, gan komentāri par jaunatnes politikas pamatnostādnēm, kas vēl nav apstiprināts, bet ir izstrādes procesā. Tas bija komentārs no Lauras Anteinas, un bija pāris reizes pieminēts, ņemot vairāk, ir daudz dalībnieku šajā konferencē no NVO, no nevalstiskām organizācijām, bija aicinājums sniegt tavu skatījumu vai JSPA skatījumu uz nevalstisko organizāciju lomu kā nākotnes jaunatnes darba attīstībā. Varbūt tu vari šo te nedaudz pakomentēt par to, kā JSPA redz nevalstisko organizāciju lomu
Jā, es gribu teikt, ka šobrīd jau nevalstiskais sektors, man liekas, ir ļoti aktīvs un strādā ar jauniešiem, un arī turpmāk nevalstiskais sektors bieži vien strādā tieši ar dažādām specifiskām mērķu grupām, ko mēs arī gribam iekļaut, un tāpēc es nevalstiskajā sektorā lielu lomu redzu, jo arī, ja mēs runājam par pašvaldību līmeni, tad nu, viens pats pašvaldību jaunas lietas speciālists vai jaunas darbinieks arī nespēja aptvert pilnīgi visu, viņam ir vajadzīgi sadarbības partneri, ja, rīki, kā strādāt, un attiecīgi nevalstiskais sektors, es domāju, ir ļoti lielisks veids, kā veidot šīs sinerģijas un sadarbības. Un jā, te parādās ar vien vairāk jautājumu, bet tad varbūt uz dažiem no tiem arī kā jau uz jautājumiem Artūram sniegsim atbildes pēc tam Facebook pasākumā, bet varbūt noslēdzošais jautājums ļoti par tā kā Eiropas Savienības un padomas direktīvām. Bija jautājums, vai normatīvos tiek izmanto tikai Eiropas Savienības prakse vai tiek ņemta vērā arī Eiropas padomas materiāli? Vai tev ir kāds komentārs par šo? Nē, protams, mums jācenšās ņemt vērā visas iespējamās prakses, lai sasniegtu labāko rezultātu. Mēs nevaram šauri skatīties tikai uz kādu vienu sadaļu vai vienu praksi. Tā kā mums jāņem vērā gan ārējā prakse, gan arī mūsu iekšējās vajadzības un mūsu iekšējās labās prakses un kopumā veidot labāko sistēmu.